Pirmā pasaules kara laikā šajās dienās Ložmetē kalna apkaimē notika vērienīgākā militārā operācija Rīgas fronts sektorā, kas pazīstama kā Ziemassvētku kaujas. Mūsdienās ik gadu janvāra sākumā Ložmetē kalnā slejas telšu pilsētiņi un ap 70 skautu un gaidu cenšas izzināt vēsturi un apgūt āra dzīves prasmes. Šeit es esmu, ja nemaldos, 4. Gadu. Un jā, izbaudījis visādas veidus. Nometnē ir bijuši dažādi pasākumi, vairāk likts akcents uz kaut kādām militārām darbībām, nu, un ko darīja tajā galdā strēlnieki, tagad mums ir savu veidu spēle un jā. Skautu un gaidu sagaita Baltais vilks Ložmetē kalnā notiek jau 11. Reizi. Nakšņošana teltīs un vēstures izzināšana ir nemainīga, bet katru gadu tiek ieviests arī kas jauns. Šogad mēs pirmo gadu spēlējam tādu strateģisku spēli, kur ar dažādu aktivitāšu palīdzību jaunieši pelna punktus, un pēc tam ir tāda liela galda spēle, kur tad viņi šos te punktus pielieto un mēģina varbūt saprast tādā drusīt strateģiskā līmenī, kādas tad ir notikušas šīs te cīņas, kā ir noticies un vispār kā funkcionē karaspēks un tādas lietas, kas ir saistībā nu, attiecībā ar vēsturisko aspektu. Manuprāt, tajos laikos cilvēkiem bija iekšā lielāka drosme nekā tas ir tagad. Bet es ceru, ka mēs, ja būtu tāda situācija, nedod Dievs, ja tāda būtu, tad mēs būtu spējīgi rīkoties attiecīgi. Kas vairo drosmi tavuprāt? Patriotisms. Šogad sagaitā Latvijas skautiem un gaidām pievienojušies arī 7 dalībnieki no Somijas. Perhaps you have Šobrīd mums vēl nav bijusi iespēja redzēt un piedzīvot visu nometni, tāpēc ir grūti šo jautājumu atbildēt, bet daudzas no lietām, ko mēs šeit redzam, ir līdzīgas arī tam, kā notiek Somijā. Jā. Nometne noslēgsies svētdien, bet rīt skautiem un gaidām būs iespēja redzēt Ziemassvētku kauju rekonstrukciju. Sandra Letāne, Andris Pāns, TV Spektrs.